es para Snappy Day. Bet badot man to kas es para Snappy Day. Bet badot man to kas es para Snappy Day. Bet badot man to kas es para Snappy Day. Bet badot man to kas. Trīs reperi gei, man pa ko viņi tur dēj. Es tikai novāc raž, noraž izvārtēj. Problēmām video pirks, lai tikai stādie diks. Nav teikts, ka kādām ir seks, ja viņa gultā čieks. Lai dūmi kur, lai nomierina nerviņus. Lai dūmi kur, lai silda manas brokus. Ja smiegli nāk no nekā, tad iespējams, ka ganža tavā rociņā. Es para Snappy Day, bet pārdod man to kas. Es para Snappy Day, bet pārdod man to kas. Es para Snappy Day, bet pārdod man to kas. Es para Snappy Day, bet pārdod man to kas. Come on. Svaigs gaiss. Būs Latvijas reperi ir cool. Esmu snobs, no nāsim pušo doms. Pašam savs ozonas lādis, iegādātājs afgānis. Ja prasi, kāpēc nosaļ, jo esmu indiānis. Lai dūmi kur, lai nomierina nerviņus. Lai dūmi kur, lai silda manas brokus. Ja smiegli nāk no nekā, tad iespējams, ka ganža tavā rociņā. Dēģin, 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 dēģin. Dēģin, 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 dēģin.